Katru darba dienu 9:30 no rīta ar atkārtojumu 4:00 vakarā dienas personība ar Veltu Puriņu kanālā Rīga TV 24. Jūs pirms brītiņa teicāt, ka vīrieši nelabprāt politikā laiž priekšā sievietes vai kaut kādā veidā stiprina viņu esību politiskajā platformā. Vai to var teikt, ka džentelmeņu politikā nav? Laikam gan tas varētu būt diezgan precīzi no vienas puses, bet no otras puses arī sieviete uz to nedrīkstētu paļauties. Tas ir, kur ir tā robeža, kur tu kaut kādās cilvēciskās attiecībās pārkāp un to ārpus kaut kur politikas. Un tas ir to, ko bieži arī Latvijā saka, kā viņi tur no Saeimas tribīnas, kur šobrīd jau vairs netik lielā mērā viens otru lamā, bet pēc tam mēs skatāmies, ka viņi draudzīgi sēda kafēnīcā vai sarunājas kaut kur. Ka ir jānošķir tas, kur ir tā politiskā cieņa un tāda savstarpējā. Un tu sievieti arī nedrīkstētu, ejot politikā, gaidīt, ka politiskā cīņā tur kāds pakāpsies malā, tāpēc, ka viņa ir sieviete. Tā, tas, ar to gan ir jārēķinās. Katru darba dienu 9:30 no rīta ar atkārtojumu 4:00 vakarā dienas personība ar Veltu Puriņu kanālā Rīga TV 24.